Sveicināti Delfi TV un RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums Spried ar Delfi un studijā esmu es, Alīna Listovska. Iepriekšējās darba nedēļas izskaņā par atkāpšanos no amata, tā sauktās lidojumu lietas dēļ, paziņoja ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš. Viņa partijas biedri no jaunās vienotības demisiju nodēvē par cienīgā valstvīra lēmumu. Par šīs demisijas iemesliem, sekām, kā arī iespējamiem ārlietu ministra amata kandidātiem. Šodien arī runāsim raidījumā un pie mums studijā politoloģi Lelda Metla-Rozentāla. Sveicināti! Labdien! Un jaunās vienotības frakcijas vadītājs vienotības valdes loceklis Edmunds Jurēvits. Sveicināti! Labdien! Un atgādināšu skatītājiem iespēju uzdot jautājumus vietnē slido.com slīpsvītra demisīvai izmantojot kvadrātu kodu, ko redzat ekrānā. Daži jautājumi mums jau ir, bet mēģinās mums tiem atbildēt, bet nu sāksim ar to. Bija skaidrs paziņoja jau laikus par iespējamo tikšanos ar premjeri Kariņa kungs. Nu, šīs iznākums bija vienīgais tāds ticamākais scenārijs un tas, kas būtu arī jādara, bija arī citas opcijas, kā jums šķiet varēja. Kariņš palikt amatā pēc tam, kad ģenerāla prokuratūra ierosināja kriminālu lietu? Nu, protams, ka jāsaka, ka tā kā pati jau ģenerāla prokuratūra arī ir teikusi, ka tas, ka viņi ierosina lietu, jau nenozīmē to, ka Kariņš pie kaut kā personīgi ir vainīgs. Līdz ar to jautājums ir par to, vai šī brīdī kaut kas tik būtiski mainījās, ka tieši šajā brīdī vajadzēja demisionēt, vai arī, ja jau mēs tā kā piesaucam rietumu politiķus, tad iespējams bija jādemisionē pirmajā brīdī, kad pār tevi krīt tā aizdoma ēna, kas jau bija kaut kāds vairākas nedēļas atpakaļ pilnīgi noteikti. Jo nu, šeit tā kā rodas jautājums, ko mēs ar šo īsti nu, tagad atrisinām, kā tikai to, ka mēs iespējams caur Kariņa kungu nu, tā kā izreaģējam visu to sniega bumbu, kas ir savēlusies gan ar šiem lidojumiem, gan ar aplokšņu algām, un tad mēs tā kā atrodam to vienu, caur kuru upurējot mēs varbūt nu, vai ne, mēģinam nomierināt sabiedrību, jo, nu, Katrā gadījumā skatoties uz tiem pēdējo dienu notikumiem, nu nebija tāda sajūta, ka šis lēmums bija tāds, vismaz no malas raugoties, organiski nākošs no Kariņa kunga puses. Vairāk likās, ka tā bija tāda nu, vairāku vadošo politiķu, vienotības politiķu sapratne, ka nu, iespējams kaut kas ir jādara, ka tā situācija kļūst aizvien samilzušāk, un tad tas bija tāds nu, viens no, nu, varbūt ja nevieglākajiem, tad nu, viens no tādiem risinājumiem, kas varētu to sabiedrību nomierināt. Un šodien tāds vieglāks darbs, vieglāk pat uzdot jautājumus pēc tādas analīzes. Nu, kā tad bija patiesībā? Tas bija Kariņa kunga personīgais lēmums vai tomēr, nu, teiksim, nezinu, valde vai varbūt premjera? Kāds bija partija tās sarunas vai viņam rekomendēja atkāpties no amata? Ja, nu, pirmkārt, es vēlreiz arī uzsveru to, ka šie tā saucamie lidojumi nav nekādi privāti lidojumi, kā bieži izskan, tie ir premjera laikā darba lidojumi, kara laikā, Covid laikā, kur es pilnīgi pārliecināts, ka Kariņa kungs pildīja savus pienākumus pēc labākās sirdsapziņas un arī bija skaidri rezultātē. Skaitā, ja mēs skatāmies arī dodoties pie dažādiem premjeriem un pēc tam bija rezultāts papildus NATO kontingents Latvijā, tā kā par viņu godaprātu un sirdsapziņu es esmu pilnīgi pārliecināts. Bet, es domāju, Kariņa kungs tiešām veic pareizi un valstisku soli, jo tas, kas mainījās, protams, šajā situācijā no iepriekšējā laika, tās bija vienkārši opozīcijas, kā teikt, uzbrukumi gan partijai, gan Kariņa kungam. Iznāca, protams, šis prokuratūras ziņojums, kurā skaidri un gaiši ir pateikts, ka tas nav par personu vai par Kariņu, bet tas ir par procesu kā tādu. Un, es domāju, bija pareizs lēmums, lai noņemt jebkādas iespējamas šaubas vai oponenti inspirētu šaubas, ka šo izmeklēšanu varētu kāds ietekmēt, ka Kariņa kungs atkāpās. Ja mēs skatāmies no laika līnijas, tad piektdien bija prokuratūra publiski vakarā ar šo ziņu iznākusi, un skaidrs, ka Kariņa kungam pēc tam bija arī nākamās dienas, kā mēs visi labi zinām, bija vizīte ASV pie valsts sekretāra Blinken kunga, un šis bija Kariņa kunga lēmums, ko es arī personīgi gan kā valdes loceklis, gan kā frakcijas vadītājs atbalstīju. Bet iepriekš, mēs zinām, bija gan valdes sēdes, gan arī citas, nu, laikam sanāksmes, formālas, neformālas, kur šīs jautājums tika diskutēts, nu, tā, nu, teiksim, tā vairākuma nostāja, ja es varētu pateikt, vienotībā bija Kariņa kungam ir jāsaglabā amats, ir jāatkāpjās vai partijas biedriem vispār nebija nekāda viedokļa, lai dara, kā grib.
Nu, neapšaubām, kā demokrātiska partija, mēs regulāri satiekamies un pārspiežam politiskos notikumus. Tā skaitā šo, mēs varam pateikt skaidru un gaišu, kad absolūts vairākums, gan partijas biedri, gan valdes locekļi atbalstīja Krišjāņa Kariņa lēmumu šādi rīkoties. Un tādā ziņā mums arī pilns atbalsts viņam kandidēt Eiropas parlamenta vēlēšanās. Nu, tur Eiropas parlamenta vēlēšanās par šo niansu mēs arī parunāsim, jo jūs tur neko daudz nevarat izdarīt, ja viņš ir iekļauts sarakstā, tur nav variantu viņu, teiksim, tā no saraksta īsti izslēgt. Pat ja būtu teorētiskas iespējas viņu izslēgt, mēs nekādā gadījumā neizslēgt, jo viņš ir un būs mūsu komandas biedrs. Parunāsim par šo vēl. Kā jums šķiet, nu, jūs tagad, nu, ar šo soli vienotību tā kā mēģina atrisināt vairākus jautājumus, kā jums šķiet, tas bija Kariņa kunga tāds personiskais lēmums vai tomēr, nu, partijas biedru noskaņojums arī spēlēja savu lomu? Es pieļauju, ka tas bija, pazīstot arī nedaudz Kariņa kungu un zinot, nu, beigās jau tas bija viņa lēmums, bet man liktos, ka tas bija lēmums, kas bija pilns arī ar rūgtumu, jo ja viņā tiešām ir tā pārliecība, ka viņš nav neko sliktu izdarījis un ka viņš ir strādājis pēc labākās sirdsapziņas, tad man no viens puses liktos, ka iztrūk tāds ļoti kvalitatīvs skaidrojošs darbs publiski, kur mēs izstāstām, kā par šiem lidojumiem tika pieņemt lēmumi, kāpēc nav pamats teikt, ka šie lidojumi ir nepamatoti, ka viņos nedrīkstēja doties. Visu laiku ir tā kā tādas aprautas frāzes, kuras liek domāt, ka tur kaut kas nav kārtībā, ka tur komēr kaut kas ar Kariņu kungu nav tī, nu, tā kā šādi te sajūta. Un tad ir tas, vai nu mēs nostājamies par to mūsu cilvēku un sakām, mēs jums varam pierādīt, lūk, ir fakti, ka viss ir kārtībā, bet mēs sakām, viss ir kārtībā, bet lai viņš atkāpjās no amata. Nu, šis liekas, ka arī līdz kādām... Arī tas, ka tajā paziņojumā viņš uz preses jautājumiem īsti neatbildē, pēc tikšanās ar Siliņas kundzi, pēc tam Siliņas kundzi iznāca. Nu, tas arī varētu liecināt par zināmu rūgtumu, kā jūs teicāt? Nu, es domāju, ka ja tu esi no sirds strādājis, tiešām no sirds, tad, protams, tas, ka tev saka, nu jā, mēs jau saprotam, ka tu no sirds, bet nu tomēr situācija tāda nesmuka vai ne, nu tad tomēr mēs šoreiz tev sakam, jo tur jau tās tie vēstījumi par to, ka nu tā kā kaut kas ir jādara tā, kā vajadzētu atkāpties, tā, nu viņi nāca un mēs zinām, ka tanī brīdī arī Siliņas kundze teica, ka viņi tā kā ar Kariņu kungu īsti nevar sazināties, ka viņš, viņam bija ļoti saspringts grafiks, ne jau tāpēc, ka viņš vienkārši necēla telefonu, bet tu tā, nu es tā personificējos, iedomājos, man visu laiku no ārpuses pienāk ziņas, ka viens tā kā man saka, ka vispār jau vajadzētu iet prom, otrs vēl kaut kas sakos, nu tas pat, ja tu tiešām no sirds jūti, ka tu neesi neko sliktu izdarījis, tas, protams, ka ir arī gan, nu, nepatīkami. Nebija vēl tajā dienā, kad bija paziņojis par atkāpšanos skaidrību, vai Kariņa kungs turpinās darbu kā Saeimas deputāts, vai tagad ir skaidrs? Es domāju, Kariņa kungam ņemot vērā ar iepriekšējos Saeimas vēlēšanu indolos rezultāts, kur bija viena no visaugstākajiem, ne tikai mūsu partijā, bet arī visu vēlēšanu kontekstā, es domāju, viņam ir pilnīgi visas tiesības atjaunot deputātu mandātu, bet jāsaka godīgi, ka pēc svētkiem vēl nav ar Kariņa kungs izdevies sazināties, mēs noteikti tiksimies un arī pārunāsim šo jautājumu. Kad varētu būt tā tikšanās? Šonedēļ būs skaidrība, jo, nu, jāpasaka vēl jāatgādina skatītājiem, ka Kariņa kungs paziņoja par demisiju. Tā demisija, nu, teiksim, stāsies spēkā 10. aprīlī, kad arī pēc tam Saeima arī varētu balsot par jaunu ministra kandidātu, un tad arī būs lēmums tad nākamnedēļ, šonedēļ, kad būs skaidrība par Kariņa kungu. Ne, frakcijā. Jebkurā gadījumā mēs varam teikt savu viedokli, man frakcijas absolūts vairākums būs priecīgi, ja Kariņa kungs arī nāks mums uz Saeimu un viņa gan pieredze, gan enerģija mums arī noderēs neapšaubām Saeimā, bet tas ir cilvēku lēmums pašam atjaunot vai neatjaunot mandātu, bet es domāju, ka šonedēļ arī mēs Kariņa kungu es tikšos pārunāsim šo jautājumu. Un tad būs arī skaidrs, kā šķiet, vajadzētu Kariņa kungam tagad nākt uz parlamentu, piedalīties, nezinu, debatēs, strādāt komisijās. Vai tas nenāks viņa reputācijai un visam pārējiem par labu, ņemot vērā arī, cik to lidojumu lietu daudz diskutē arī opozīcija? Nu, tieši tāpēc šis ir tik jocīga tā situācija, ka tā kā slikti un tā kā labi, tā kā vajadzēja atkāpties, bet tā kā neko nav izdarījis, nu... Tas rāda, protams, ka tādu mulsumu, jo, nu, tā kā priekš Eiropas parlamenta ļoti labi, bet tā kā priekš ārlietu ministra nav tik labi, nu, tāda kaut kādā tāda konfrontācija starp vai ne, tiem viedokļiem, un tāpēc tas, protams, ir mulsinoši, bet, nu,
jādomā, protams, arī acīm redzot ilgtermiņā par valdību un varbūt, ka tur, ja mēs runājam par apvienoto sarakstu, tad tur bija tieši šis tāda nepatika pret Kariņu kungu kā ministru vai pret premjeru un varbūt, ka esot viņam citā statusā, tas vairs nav tik būtiski. Nu, protams, ka tās ir tādas, zināms, spekulācijas balstoties uz atsevišķu, varbūt apvienotā saraksta politiķu izteikumiem, bet nu, jā, par to arī nedrīkst piemirst. Bet ņemot vērā tūlīt, bet ņemot vērā Eiropas parlamenta kampaņu, kas tagad uzņem apgriezienus un noteikti vēl arvien vairāk un vairāk par to runās gan parlamenta debatēs, gan tas ietekmēs parlamenta debatas kaut kādā mērā politiķu izteikumus, mēģinājumu nonākt arī ziņās publiski, izskatīties varbūt labāk, nu kā strateģiski būtu labāk rīkoties šajā brīdī Kariņu kungam nākt atpakaļ darboties uz Saeimu, vai tomēr nogaidīt, nu tad viņa paņemt pauzi. Ne, nu ziniet, ja viņš paņem vēl pauzi arī no darba Saeimā, tad patiesībā jau tā ir nu, tāda, jāsaka, savas nu, vai, nu, vainas vai savas sakāves atzīšana, jo gal beigās, ja tu nejūties ne pie kā vainīgs, nu, tad tu ej ar augstu paceltu galvu un ja tu vairs neesi ministrs, tad tu loģiski atgriezies deputātu pozīcijā, kā to paredz nu, tad likumi. Tāpēc es domāju, ka šeit teikt, ka nu, tā kā, nē, strateģiski mēs viņu noslēpsim skapī, un tad, lai tad nu, sarakstā Eiropas parlamenta viņu izlasa, bet lai vairāk mums nav nekādu lieku opozīcijas uzbrukumu, es domāju, ka tas nebūtu pareizi, jo tad tas tiešām aizvien vairāk radītu šo sajūtu, ka tur ir kaut kādas problēmas. Nu, redziet, apvainoties saraksts, ja mēs tā skatāmies pēdējos mēnešus, ir vienīgais, ko darīs, mēģinājis lamāt vienotību un jauno valdību, jo viņiem pašiem nav savas idejas. Kas mums loģiski opozīcijas partijai ir jākritizē valdību, bet jānāk ar savu alternatīvu piedāvājumu, kā dara daudz citas opozīcijas partijas. Šī partija tomēr izvēlējusi vienkārši lamāt valdību un jauno vienotību. Mēs pie tā esam pieraduši, jo mūs vienmēr lamājuši gan visu spektru politiķi, bet es domāju, ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc es esmu teicis, kāpēc Kariņa kunga lēmums ir valstisks, jo savā ziņā šo uzpūsto stāstu visu laiku ir mēģināts izmantot, lai arī destabilizētu Eviks Siliņas vadīto valdību. Un es domāju, ka tādā ziņā arī Kariņa kungs rīkojās, lai arī stiprinātu Eviks Siliņas vadīto valdību. Bet gadījumā, ja tas, nu, kā jūs sakat, uzpūstais pārmetumi un visa retorika, nu, ja tiem nav pamata, vai tas var destabilizēt valdību? Redziet, tas, kas ir skaidrs šobrīd arī pēc prokuratūras šīm ziņām vispārē, kad iespējams par procedurālām lietām tur ir bijušas kaut kādas problēmas. Bet tas, ko es varu tiešām pateikt, gan kā aktīvs partijas biedrs, gan kā frakcijas vadītājs, es pilnīgi pārliecināts, ka Kariņa kungs šo politisko sadaļu pārstāvot valsts starptautiski ir rīkojies pēc labākās sirdsapziņas un ir veicis šos pienākumus pareizi. Tas, kas ir skaidrs un gaiši redzams, ka parlamentā nav nekādas citas dienas kārtības apvienotajam sarakstam, kā vienīgi mēģināt šo valdību destabilizēt caur šo un arī sabiedrībai noņemt uzmanību no tām reformām, ko valdība veic un ir iecerējusi. Bet, protams, jāsaka, ka nu, lidoja jau ne jau Kariņa kungs viens, un ne viņš tur tādā absolūtā vakumā visu šīs biļetes pirka, un, nu, vārdsakot, ne personīgi, pilnīgi noteikti viņas nepirka, un tāpat mēs saprotam, ka tur ir Siliņas kundze diezgan tu visu laiku bijusi birojā un kā parlamentārā sekretārē, un, nu, vārdsakot, visa jau partijas spice, nu, nav tā, un tāpēc rodas tā sajūta, nu, vai tiešām viņš ir tas vienīgais, tad vainīgais, kuru mēs tagad tā noupurējam, kurš liekas, ka pats sēdēja mājā, pats ieklikšķināja, kur viņam jālido vai ne, un pats pie viss vainīgs. Un tīpaši, ja mēs vēl atskatāmies tomēr visu to iepriekšējā parlamenta sasaukuma laiku, kad atceramies, ka vienotībai nu, nebija tie labākie laiki, un ka faktiski no tādas dziļas krīzes, nu, Kariņa kungs, mums katram ir savs viedoklis par viņu. Citam var patikt un citam var nepatikt. Bet, principā, viņš partija tā kā, nu, izveda nu, cauri. Atgādināsim šo, ka tas bija tāds diezgan bezprecedenta gadījums, ka mazākajai frakcijai bija arī premjera amats Kariņa kungam toreiz. Mm-hmm. Un, nu, tad mēs varam teikt, ka kaut kādā mērā, nu, jūs tā doma ir, ka, nu, kaut kādā mērā partija viņu nedaudz upurē pašlaik šajā situācijā. Nu, man liekas, ka jā, ka tā ir tāda interesanta izvēle, jo, man liekas, ja tiešām ir pierādījumi, ka tur ir pārkāpumi, nu tad mēs tā arī sakam, ka tur ir un ka tā ir mūsu kļūda.
un tur ir bijušas problēmas, un nu, vienu vai citu iemeslu dēļ, bet jā, nu, diemžēl tā tas ir noticis. Nu, vai atkal, nu, man liekas jocīgi, ka mēs reizē sakam, ka viss ir labi, bet reizē sakam, ka nu, bet tomēr to aiziet tagad kādu laiciņu projām. Vēl tas, ko mēs gaidām, ir valsts kontroles ziņojums par šiem lidojumiem. Tas tika apstrīdēts no valsts kancelējas puses. Drīzumā es noprotu, ka tam jābūt arī publiskotam, vai tur varētu būt kaut kādas, nu nezinu, vai tas varētu ietekmēt to, vai Kariņa kungs atgriežās strādāt frakcijā vai neatgriežās. Es tiešām nezinu, kas ir šajā valsts kontrolas ziņojumā, jo viņš nav publisks, bet tas, ko gan es gribu pateikt, kad, manuprāt, absolūts vairākums, ka vienmēr ir valsts kontrolas revīzijas, jeb kādā iestādē, jeb kādā uzņēmumā, tā pārsūdzība skan tā dramatiski, bet vienmēr tas tā notiek, nevis, ka tā ir tāda pārsūdzība, ka tiek noliegts pilnībā viss, bet ka tiek dot pretargumenti par konkrētiem punktiem. Tā kā to es arī gribētu noņemt to spekulāciju, ka valsts kancelē kaut ko ir apzināti, pārsūdzējusi, lai novilkt. Jo cik es arī esmu runājis ar kolēģiem, kam ir lielāka pieredze, ka gandrīz jebkura revīzija, kur varbūt revidējumais par 90% piekrīt, bet ja ir 10% kādi jautājumi, kur ir savādāks viedoklis revidējumai personai, viņi sniedz savu alternatīvo skatījumu, un tas saucās savā ziņā pārsūdzību. Tā kā skaidrs, ka mēs gaidām valsts kontroles šo ziņojumu, bet, nu, lai arī man nav informācija par šo ziņojumu saturu, bet pārliecināts tas, kas būs, iespējams, tie pārmetumi, tie ir kaut kādi iespējami procedurāli, kaut kādas lietas, kas jāuzlabo, jo nav neviena revīzija, jeb vienā iestādē bijusi, kur nav atklāt kādu lietu, kas būtu jāuzlabo. Respektīvi, tas Kariņa kunga vietu frakcijā vai partijas atbalstu nekādā veidā neietekmēs, lai kāds tas ziņojuma rezultāts arī būtu, tas, ko jūs sakat? Kā jau es atkārtoju, gan visā, gan šajā prokuratūras lietā, gan valsts kontrolas lietā nav personīgi pārmetumi, cik es zinu, Krišānim Kariņam, un Kariņa kungs ir un būs nu, mūsu komandas biedrs. Pie mums studijā iepriekš Kariņa kungs arī runājis par šo lidojumu lietu, un tas, ko viņš teica, ir pats, ka nu, vienīgais, par ko, nu, nevis vienīgais, bet tas, par ko viņš varētu atvainoties, ka viņš varbūt neuzdeva tos jautājumus, kāpēc šoreiz tā mēs lidojam. Un tā, kā jums šķiet, tas ir vienīgais, ko, nu, šajā, ja mēs runājam par procedūru, par tiem ziņojumiem, par ģenerālu prokuratoru valsts kontroli, jo projām tas ir vienīgais, ko mēs viņam varam pārmest šajā situācijā. Tas, ka viņš nejautāja, kāpēc mēs lidojam tieši ar šo reisu. Nu, man ļoti grūti uz šo jautājumu ir atbildēt, jo tad būtu jāzina tie pārmetumi, kas no valsts kontrolas puses izskan. Protams, nu, ir dažādi politiķi dalījušies savās atmiņās par to, kā ministri, piemēram, tur pērk lidmašīnas biļetes un kā tas notiek. Nu, skaidrs, ka Covid periodā un pēc, nu, tas, kad Kariņa kungs bija pie varas, nu, tas nebija tāds harmoniskākais laiks, kad tā dziļi mierīgi varēja strādāt. Nu, un jāsaprot, ka tas bija arī milzīgs pārguruma periods, ne tikai viņam, bet arī nu, visam administratīvajam aparātam, arī valsts kancelējai. Un, protams, ka iespējams visā šajā te tādā pārgurumā un tādā bišķiņ, nu, jau tādā skrējienā, nemitīgā, tur varēja tikt pieļautas kļūdas, bet es domāju, ka man īsti nav skaidrs, kāpēc diezgan tādā ilgā periodā ne no valsts kancelējas puses, nu, un jāsaka arī varbūt no Kariņa kunga puses, nu, kāpēc to procesu cilvēkiem nevar tā vienkārši izskairot, kā tas bija, kā mēs tajā brīdī strādājām, nu, kā tas notika? Par tums arī viens no skatītāja komentāriem vai vienotības komunikācija nešķiet pārāk sausa, nu, tas ir arī jautājums par to skaidrojumu, nu, kāpēc tad jūs tiešām tā kā pieminēja kolēģi, nu, kāpēc tad jūs negājāt, neaizstāvējāt Kariņu kungu, skaidrojāt varbūt to situāciju vēl plašāk, vai viss bija izdarīts, jūsprāt? Es domāju, ka, ja mēs tā tinam laiku atpakaļ tā, kas bija kļūda pašā sākumā, ka šis jautājums tika pacelts, vajadzēja vairāk, ja tīpaši varbūt mums pārējiem kolēģiem stāstīt par šo lidojumu jēgu un būtību. Jo tā kā es arī jau no paša sākuma uzskatīju pie manas piemēras informācijas, Kariņa kungs rīkojies pareizi, ņemot vairāk, ka viņš pārstāvējas valsts intereses starptautiski. Tas, kas bija iespējams arī kļūda, ka mums vajadzēja daudz skaidrāk un aktīvāk par katru šo braucienu parādīt sabiedrībai, kur ir braukts, kas ir panākts, vai mēs skatāmies tiešām ir pēc daudzām tām vizītēm ir konkrētas lietas un konkrēti lēmumi Latvijas valsts interesēs, tā skaitā NATO karaspēka palielināšana vai arī papildus atbalsts Ukrainai vai papildus sankcijas Krievijai. Es domāju, ka tas, kas bija skaidrāk arī mums visai kā partijai jāstāst, ir tā Kariņa kunga panāktais tieši arī starptautiskajā dimensijā.
Ne, nu, es domāju, un iespējams, ka tur jau kaut kur pa vidu kāds arī tas brauciens varbūt nebija līdz galam izvērtēts, vai, nu, vai tas ir izdevīgākais variants, vai tur nevarēja. Tad es domāju, arī nu, tikpat cilvēcīgi varēja teikt, jā, nu, iespējams, ir kaut kāda, lūk, šis gadījums, kur mēs uzņemamies vainu un sakam, jā, nu, acīm redzot steigā un nogrumā vai kā citādāk, nu, palaidām to, vai kaut kādā, nu, neuzmanībā, nu, palaidām to garām. Jā, esam vainīgi, nu, kā saka, vainīgs un miers, vai ne? Tad līdz tai demisijai nenāktos nonākt tādā situācijā. Nu, viņa, es domāju, ka to skandālu nevarētu tā turpināt, kurināt un kurināt, jo, nu, tad, kad tu nerunā, nu, tas ir tā kā, kad tu skolēnu izsauc priekšā, tad ir iespējams dažādi iemesli, kāpēc viņš kaut ko ir sliktu izdarījis. Un tu vari paprasīt, un viņš var smuki izstāstīt, kāpēc, un tu varbūt vari viņu pat cilvēcīgi saprast, kāpēc viņš tam pēterītim, tur, nezinu, iesita vai ieknieba vai kaut ko izdarīja. Un tu saki, tas ir slikti, bet es tevi saprotu. Bet otrs, ja viņš stāv un nerunā spītīgi, tad es saku, nu, kāpēc tu tā slikti darīji, man tevi ir jāsoda. Nu, tā ir arī tāda sabiedrības loģika. Ja viņi nesaprot, tad skaidrs, ka viņi neusticis un dusmojas. Nedaudz par nākotni. Jau... Kurš būs jūsu kandidāts ārlietu ministra amatam, to jūs esat apzinājuši savas rindas, vienojušies vai vēl diskusijas notiek? Vēl notiek lēmumi tiks pieņemt un diskusijas notiks, bet neapšaubām tas primārais cilvēks, kam arī ir jāsaka savus vārds un jāpiedāvā kandidāts, ir ministra prezidenta, jo viņa ir gan koalīcijas līderi, gan valdības vadītāji, arī mūsu, kā teikt, partijas līderi šajā brīdī. Tā kā, nu, mēs gaidām, gatavi esam aktīvi iesaistīties, bet vēl šobrīd es varu teikt nekādas jaunas ziņas, man nav ko vēstīt. Nu, tās izskanējušie vārdi Zanda Kalniņa, Lukaševica, Baiba Braže, dažādi viedokļi bija kāda no šim kandidatūram tiek apspriest? Es domāju, ka jebkuras uzvārdas, ko mēs sauksim, šobrīd būs spekulācijas, bet skaidrs, ka nākamajam ārlietu ministram ir jābūt ar lielu pieredzi, ar gatavību no pirmās dienas ieņemt šo amatu, un tas skaidrs, ka cilvēkam ir jābūt ar tādu skaidru redzējumu, tīpašajā ģeopolitiskā situācijā, lai no pirmās dienas var strādāt. Bet godīgi teikšu par uzvārdiem, šodien es nevaru ne apstiprināt, ne noliegt, ir jāgaida arī ministra prezidentas redzējums. Jāgaida, bet vai tam... kā no partijas viedokļa būtu, jānāk no partijas rindām vai varētu piesaistīt arī no ārpus partijas speciālistiem? Es saprotu, ka jūs mēģināt no manas izvilkt jebkādu virzienu, lai būtu iespējami kādas spekulācijas, bet godīgi es varu pateikt, ka šobrīd šādas sarunas vēl nav bijušas. Tādēļ arī, kā mēs zinām, arī šī demisija stāsies spēkā 10. aprīlī, un līdz tam vēl ir laiks, bet pats būtiskākais... Ne tik daudz laika, Revits kungs. Politikā zinat Cēzari, ja pāris dienās var notikt ļoti daudz, un lielākā laikā nekas var nenotikt, bet es pārliecināts, ka nākamais ārlietu ministrs būs ļoti spēcīgs, un tādam arī viņam jābūt šajā situācijā. Tu nevar būt cilvēks, kuram nav zināšana, īpaši šādā amatā un šādā ģeopolitiskā situācijā. Ko tas vedina domāt, kādi varētu būt kandidāti tie nosauktie vārdi vai kaut kas vēl cits, kas ir, jo mēs zinām par Zandu Kalniņu, Lukaševicu, nerad izskan arī kritika no, par, nu, teiksim, to stilu komunikācijas gan no diplomātiem, gan no citiem cilvēkiem, nu, kā vajadzētu vienotībai varbūt rīkoties šajā situācijā? Nu, es domāju, ka šajā situācijā noteikti, ka vienotība nevar atļauties vēl vienu kaut kādu skandālu. Nu, protams, noteikti ļoti rūpīgi ir jāpārdomā, ka cilvēks profesionālis tas ir viens, bet, protams, ka, nu, vai tur nenāk līdz kaut kādi šie te emocionālie apsvērumi, piemēram, ka nu, jā, ministrijas kaut kāds darbinieku loks varētu nebūt gatavs strādāt konkrēti cilvēku vadībā. Un, protams, ka, nu, ja šādi riski pastāv, tad acīm redzot, noteikti tas tiek īpaši apdomāts vai esošajā situācijā vēl kaut kādas negācijas būtu vajadzīgas, jo, protams, ka nu, nav tā, ka vai vienotības vai arī ārpus vienotības rindās nevarētu atrast ārlietu ministru, jo tas tomēr, nu, ārlietu ministrija no vienas puses viņa ir ļoti, ļoti svarīga ministrija, bet no otras puses tā, nu, tā nav tā sāpīgās ministrijas, kur mums tiešām ir ļoti grūti ministrus atrast, kur ir kaut kādas ļoti specifiskas niansētas kvalitātes nepieciešams, tāpēc es domāju, ka šeit drīzāk tas jautājums, ka šim ministram, protams, ir jāspēj celt vienotības nu, reputāciju kopumā, un tāpēc nu, tas apsvērums ir ļoti būtisks. Vai tas ir būtiski, vai tas cilvēks nāk no partijas rindām vai nē šajā gadījumā, kā jums šķiet? Nu, no vienas puses, ja tādu cilvēku izdodas atrast partijas rindās, tad tas, protams, ir
partijai tāds pluspunkts. Ja mēs viņu atrodam no malas, nu, tad tas ir tā kā vienmēr piesaistīts viesmākslinieks, un viņš īsti tomēr nu, nav partijas tāds kā spogulis. Tāpēc es domāju, ka, protams, no vienas puses tas varētu būt mēģinājums tomēr vairāk meklēt iekšpusē, bet no otras puses, protams, ja mēs atrodam tādu ļoti sabiedrībā mīlētu cilvēku vai nu tādu, kurš ir populārs un kurš visiem patīk pēkšņi, tad arī šo te viesmākslinieku piesaistīšanu, es negribu sliktā nozīmē to teikt, bet ārpus partijas esošu nozaru speciālistu piesaistīšanu, protams, arī var kalpot, nu redz, kādu mēs labu cilvēku atradām šim amatam. Tā kā, es domāju, galvenais ir, lai šis cilvēks, protams, partijai ir svarīgi, lai viņš nes līdzi nu, tādu pārliecinošu ministra tēlu. Vai varam šobrīd būt droši, ka līdz ar Kariņa atkāpšanos un iespējami jauno ārlietu ministra kandidātu nu, nebūs kaut kādu nezinu, koalīcijas partneru jautājumu par to, vai nevajag vēl kādu ministru nomainīt? Cik arī publiski un privāti koalīcijas partneri ir pauduši, ka viņi pilnībā respektē gan mūsu lēmumus, gan arī izvirzītos kandidātus. Protams, viņiem būs arī svarīgi viņus visticamāk uzklausīt, bet abi koalīcijas partneri skaidri pauduši, ka šeit pagājušās nedēļas notikumi neatstās nekādu iespēju uz koalīcijas stabilitāti. Varam būt droši, ka par plašāku, nu, teiksim, tā lauku nerunā, nu, varbūt neoficiāli, neformāli, kaut kāds pārdomas politiķiem nav. Es domāju, ka pārdomas politiķiem ir vienmēr un tas, ka šī koalīcija ir tāda ļoti stabila savā ārējā tēlā un ir tā vienošanās, ka mēs viens par otru publiski neko sliktu nesakam, nu tāpēc, ka gana daudz katram būtu par otru, ko iespējams pateikt. Nu, tā ir šīs koalīcijas tāda raksturīga iezīme, bet, protams, ka katrs šāds klupiens no koalīcijas partneru puses ir pārējiem, nu, zināms, prieciņš un varbūt, nu, ja tā nopietni, tad tas kaut kādā mērā vājina to vienu partneri un liek tam otram varbūt nu, pacelt galvu un teikt, kad redzi, nu, tev ir kaut kāds tavs vājais punkts un mēs varbūt uz to varam kaut kā dīlot, kaut kādu vienošanos panākt tālāk. Jo es pieļauju, ka, piemēram, nu, progresīvie vismaz ar to nu, tādu ideoloģisko pozīciju, ar ko viņi nāca, nu, viņiem, piemēram, kaut vai aplokšņa algas varētu būt diezgan tāds nu, nepatīkams aspekts viņu kopumā tajā ideoloģiskajā konceptā, bet viņi tā veikli to tā klusiņām norī. Nu, es pieļauju, ka varbūt, kad kaut ko viņi par to arī var gribēt vai ne pretī. Bet, ja mēs skatāmies plašāk, tad es domāju, ka arī, attiecīgi, kā jau es teicu, arī ārpus koalīcijas esoši spēki vienmēr vēlas atgriezties atpakaļ un, iespējams, kādas sarunas arī tiek risinātas šai virzienā. Bet tas, nu, ko teica Jurevica kungs par to, ka nu, vēl laikam partneri gribēs uzklausīt potenciālo ārlietu ministri vai ministru, mēs varam gaidīt, ka tur koalīcijas partneri arī būs tikpat pielaidīgi pret vienotības kandidatūru vai tur varētu būt arī kādi šķēršļi pārliecinot koalīcijas partnerus? Nu, es domāju, ka līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām īsti nevienam koalīcijas partnerim nav interesē šūpot valdību. Jo jebkuras svārstības ar valdību rada sabiedrībā neusticību, viņi tā kā sāk skeptiskāk skatīties uz pie varas esošiem politiskajiem spēkiem. Tāpēc es domāju, ka pagaidām tās svārstības būs varbūt iekšējas, bet ne ārēji manāmas. Bet iespējams, ka tad, kad notiks diskusija par kādiem kandidātiem, tad arī koalīcijas partneri, protams, padomās, nu, kuru kandidātu viņi atbalsta vai kuru neatbalsta, izejot tieši no šī te, cik tas varētu būt nu, tā stiprinoši vienotībai vai varbūt nu, netik stiprinoši. Nu, proti, ka konkurentu, tu vienmēr skaties uz otru politisko spēku kā konkurentu. Izmanto, teiksim, tā retorikā. Cik Jā. Nozīmīgs būs partneru viedoklis par kandidātu? Pirmkārt, gribu teikt to, ka līdz šim tiešām ir izdevies tas šajā koalīcijā, ka mēs, lai arī bieži vien ir sarežģīti vienoties par konkrētām lietām vai lēmprojektiem, bet tajā brīdī, ka vienošanās ir panākta, tad mēs gan šos lēmumus izpildām. Tas bija gan saistībā ar budžetu, gan šajā gadā, gan ministra kabineta lēmumi, un tas, kas arī veidojot valdību. Skolu reformu varu atgādināt, ar ko negaita gludi gan. Tas ir ļoti normāli, ka diskusijas notiek, bet nevienā mirklī nebija netika izmantot nekāda reforma, lai otra partneri grautu, vai vienkārši tukšs pārmetums veltīt, bet drīzāk kā nākt ar kādām konkrētām idejām. Un tas, ko es gribēju teikt, ka tas, kas ir šīs koalīcijas, manuprāt, spēks, ka var
savstarpēji diskutēt, strīdēties, bet panāk rezultātu, un tad rezultāts tiek izpildīts, jo visi partneri saprot, ka viņu veikums, viņu arī atbalsts ir atkarīgs no kopējās valdības panāktā. Iepriekšējā koalīcijā dažiem koalīcijas partneriem bija tāda ilūzija, ka lamājot, pieņemsim, premjeru, viņi kaut ko var iegūt. Bet šī koalīcija saprot, ka galvenais ir paveikt kopējos darbus, un tas gan ir labi viņu vēlētājiem, gan mūsu vēlētājiem, un tādēļ arī par spīti dažādām runām, ka tā valdība kritīs, šī valdība nekritīs, koalīcija ir ļoti stabila. Ļoti stabila koalīcija. Mums bija studija arī Raivis Dzintars iepriekš pirms pāris nedēļām un teica, ka šī ir nu, tiešām stagnācijas koalīcija, atgādināja tikko par skolu reformu. Nu, vai tiešām viss ir tik gludi, kā Jurevica kungs saka mums? Vismaz nu, no tām reformām, tām virzībām un darbiem. Nu, kā stāst varbūt iekšēji, kā jau arī Revits kungs teica, tik lūdi jau varbūt tā ikdienā nemaz neiet, bet katram ir tā ļoti izteiktā skaidrā apziņa, kāpēc viņš cik ļoti gribas būt valdībā un līdz ar to ir jāspēj saglabāt savu pozīciju valdībā un ir kaut kādi spēles noteikumi. Nu, šī valdība, zināmā mērā, ar to ir unikāla, ka mēs redzam, ka var arī absolūti dažādi spēlētāji sanāk kopā un galvenais, lai būtu valdībā vienoties par kaut ko. Var arī tā. To pašu skolu reformu. Es redzu, viņiem krīt reitings, un tad viņi iznāk un skaļu pasaka, nē, reformu mēs neatbalstam, mums ir jāsabremzē. Šīs pasākums turpinās ļoti ilgas diskusijas, un tomēr, nu, tā kā izglītības zinātnes ministri gribēja, nu, tādā veidā tā reforma uzreiz netiks ieviest. Nu, tiešām, vai tas arī liecina par to, ka tā koalīcija ir tik ļoti saliedēta. Nē, nu, laikam jau ir tie kritiskie momenti, tad, kad tiešām katrs tas spēlētājs saprot, nu, ZZS, ja tā ir uz reģionu iedzīvotāji, vai tā ir veselības aprūpes reforma, kas skar reģions, vai tā ir izglītības reforma, nu, skaidrs, ka ZZS skatās uz saviem reitingiem un saprot, ka, lai kā, nu, kā viņu vēlētājs novērtē būšanu valdībā, jo to viņš arī novērtē, mēs to redzam. Bet tomēr, nu, kad tie reitingi sāk brukt lejā, Tad nu, attiecīgi ir kaut kāda jāizdara manipulācija, ka mēs tomēr to procesu kontrolējam, ka mēs neesam pilnīgi vienkārši atkarīgi no situācijas, ka mūs paņēma nu, tagad kā mazo brāli, un mēs tagad klausam jebkam, ko saka vienotība. Tā kā, protams, ka katrs te spēlē uz savu un mēģina, un līdz ar to, tur ir tas fakts, ja vienotība paliek drusku vājāka, tad tas brālis mazais drusku stiprinās savā garā. Un es domāju, ka nu, tur tā vienotība, koalīcijas vienotība ārēji ir lielāka noteikti nekā viņa ir iekšēji. Ja mēs runājam vēl par reitingiem, mēs redzam, ka reitingos, vismaz atbildot uz jautājumu, par ko balsot Eiropas parlamenta vēlēšanās, Nacionāla apvienība ir apsteigusi jauno vienotību. Šāda tendence saglabāsies? Nu, jāsaprot, ka tomēr nacionālā līmeņa vēlēšanas un Eiropas parlamenta vēlēšanas ir dažādas lietas. Un jo tad mēs varētu skatīties arī uz saskaņas reitingiem, kas faktiski arī ir nu, debesīs gandrīz vai šobrīd, bet diez vai tādi viņi būtu nacionāla līmeņa vēlēšanās. Tāpēc, jo mums tā pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām ļoti ilgi bija retorika, nu, kas arī ir ļoti loģiska par to, ka mums ir nu, jādomā par savu drošību, mums ir par savām nacionālajām vērtībām, par savu nu, valstiskumu un tā tālāk. Un, protams, ka ja mēs tā skatāmies konceptuāli, kura partija nu, ir tāds nacionālis metalons, tad tā ir Nacionālā apvienība. Un tur ir Zīles kungs ar milzīgu pieredzi Eiropas parlamentā, un tur ir Mūrnieces kundze kā aizsardzības ministra bijusi. Un līdz ar to tur ļoti labi saliekās visi kopā tie apstākļi, un mēs viņus nevērtējam tā, kā mēs viņus vērtētu nacionālā līmenī. Mēs viņus vērtējam nedaudz citādāk domājot par Eiropas parlamentu, bet... Protams, ka ir politiskie spēki, kuriem atrašanās kādu brīdi opozīcijā nenāk par labu, un te mēs redzam apvienoto sarakstu, kuram nu, tā kā nepārāk, un es tāpēc sliecos domāt, ka tā interese tuvināties valdībai varētu arvien pieaugt viņu rindās iekšēji, bet savukārt Nacionālā apvienība, es domāju, ka diezgan ir izbaudījusi šo brīdi atrodoties opozīcijā, un var teikt, ka nu, kaut kad nākotnē, kad viņi atgriezīsies, tad viņi varēs ar tādu augstī paceltu galvu un iespējams ar eirokomisāra posteni, vai ne, kas arī ir jāpatur visā šai spēlē prātā.
Tas arī ir svarīgs amats. Mēs jau runājām par to. Jūs jau teicāt, ka Kariņa kungu, nu, pat ja būtu iespēja teorētiski nesvitrot no saraksta, bet mums ir arī jautājums no skatītāja. Vai būs jaunās vienotības reklāmās uz Eiropas parlamenta vēlēšanām nu, publicitātes kampaņas, ņemot vērā šos skandālus, atkāpšanos kaut kā nepārvērtēsiet? No sākuma es gribu teikt, ka cīņa tikai pie Eiropas parlamenta vēlēšanām sākusies. Es dziļi pārliecinās, ka 8. jūnija naktī vai 9. jūnija rītā mēs redzēsim citu ainu, kā ir reitingos. Un es pārliecināts, ka, ja mēs kārtīgi strādāsim, pārliecināsim savus vēlētājus doties uz vēlēšanām, mēs varam arī šīs vēlēšanas uzvarēt. Numur divi, neapšaubām, mums ir Eiropas parlamentā, manuprāt, ja mēs skatāmies no pieredzējušiem cilvēkiem, gan esoši Eiropas parlamentā cilvēki ir ļoti daudz un spēcīga komanda, un tā skaitā neapšaubām kampaņā tiks uzsvērts gan saraksta līders, bet arī visa komanda, tā skaitā Kariņkungs, un jāņem vērā, ja mēs runājam arī par šiem reitingiem, Nacionāla apvienība, tā kā arī atrodas opozīcijā, viņai vairāk laika šobrīd pievērsties kampaņai, viņi jau šo kampaņu sāka ātrāk, Mūsu kampaņa arī drīz sāksies, tā kā es esmu pārliecināts, ka vēl par reitingiem mēs pacīnīsimies un arī par tiem, kas vislabāk varēs pārstāvēt Latviju Eiropas parlamentā. Ne valsts kontrolas ziņojums, nekāda turpmākie varbūt skandāli vai kaut kāda, es nezinu, kaut kāda opozīcijas mēģinājuma, kā jūs teicāt, visu laiku kritizēt, nu, to kampaņas plānus jums neietekmēs un Kariņa kunga publicitāte. Neapšaubām mūsu saraksta līderis ir Valdis Dombrovskis, kuram arī mēs skatāmies individuāli visaugstākais reitings pāri visiem mūsu arī konkurentu līderiem. Viņš ir mūsu līderis, bet viņam arī ļoti spēcīga komanda, gan no esošiem Eiropas parlamenta deputātiem, tā skaitā arī Kariņa kungs. Kā jums šķiet, nu, tas reitingus vietas iebalsojamos kandidātus, nu, vēl no reitingiem izdarīt secinājumus pārāk, tā galvenā cīņa vēl maijā tikai būs? Nu, es domāju, ka tā galvenā cīņa jau ir ļoti intensīva uzsākta. Es domāju, ka gan šis viss lidojumu apceras process, gan pēc tam aplokšņu algas, es to redzu kā tādu jau ļoti spēcīgu cīņu gatavojoties Eiropas parlamenta vēlēšanām. Pat varbūt netik ļoti, lai no kāda politiskā spēka puses paceltu savu reputāciju, cik lai nu, grautu kāda cita konkurenta reputāciju. Tā kā šeit viss. Es atgādināšu vienkārši skatītājiem, kāpēc mēs šodien nepieminam vairs aplokšņu algas, par to mēs runājam vairākas reizes iepriekšējā nedēļā. Pirms vienas piesojas arī Ārvila Sašarādens plaši izrunājam arī aplokšņu algu pārmetumus par aplokšņu algām vienotībā. Un viņš arī teica par nomelnošanas kampaņu. Jūs saradzat kaut kā, vai tā ir tāda politiķu retorika arī lielā mērā? Nu kā, redz, tevi jau var nomelnot tikai ar to, ar ko tev ir, ar ko nomelnot. Ja tev tie skeleti skapī ir, tad, protams, ka ja tur tas konflikts starp partneriem samilst tā, ka viņi ir gatavi iet uz pilnu banku un izvilkt pret tevi tādus kompromatus, pēc kuriem iespējams tu vairs tā draudzēties ar viņiem nevarēs, tad arī ir ko izvilkt. Tā kā faktiski nevar jau teikt, ka... Nu, nekā nav. Diez vai, ka šeit ir tām aplokšņu, es nezinu, vai tās var saukt par aplokšņu algām vai par kaut ko citu, nu, mēs nezinām, kas līdz galam tur ir, bet nevar teikt, ka tur ir tā kā, nu, pilnīgi meli, jo ja tur būtu pilnīgi līdz galam meli, nu, simtprocentīgi, nu, tad es atkal domāju, tad es gaidīju to paziņojumu, ka tie ir meli. Orleāna kungs melo no āli dzene, nekas tāds nav bijis, un, nezinu, es izstāstu situāciju, kāpēc es pieļauju, kāpēc viņš tā rīkojas, vai ne? Atkal šis stāsts nav bijis, līdz ar to, nu, mums jādomā, ka kaut kāda jau tur patiesības deva ir visā tajā. Pavisam īsi visa pārmetuma par aplokšņu algām, tas, ko jūs sakat, ir meli no A līdz Z. Tā nav tiešām patiesība, un ja tieši tādēļ arī mēs, kā pati jaunā vienotība, arī paši vērsāmies tiesību sargājošās iestādēs un bijām pilnīgi atklāti par visu informāciju. Pārēm. Paldies par īsu repliku, paldies jums šodien par šo sarunu, paldies jums, ka skatījāties, un uz tikšanos jau drīz.